Izrādās, es varu arī turpināt, tā teikt, neatejot no kases. Tad es pāriešu pie savas galvenās uzrunas šodien, un es parunāšu nedaudz par vispārējo situāciju Eiropas cilvēktiesību tiesā, un tad varbūt par tādiem atsevišķiem Lielās palātas spriedumiem, kas nesen ir taisīti. Kopumā Eiropas cilvēktiesību tiesā situācija attiecībā uz tiesas noslodzi nav neko kļuvusi labāka. Kā zināms, cilvēktiesību tiesā ir ļoti daudz lietu, un šis skaits ir principā pēdējā gada laikā audzis. Šobrīd uz 1. oktobri izskatīšanā atrodas 74 500 lietas, ko izsauc arī lielā mērā karadarbība. No tām 17550 lietas sūdzības ir pret Krieviju. Tātad ļoti liels sūdzību skaits. Un Krievija, kā zināms, ir paziņojusi, ka tā nesadarbosies ar cilvēktiesību tiesu, un nav sagaidāms, ka tad, kad tiek komunicēta valdībai jautājumi, ka Krievijas valdība sniegtu paskaidrojumus. Un nesen tiesneši plenārsēdē kopsapulcē lēma par jautājumu, kā efektīvi rīkoties Krievijas lietās, jo viena lieta tās ir esošās sūdzības, bet tā tad, kā es jau minēju, Krievija pārstāja būt konvencijas dalībniece 16. septembrī. Tas nozīmē, ka vēl 4 mēnešus pēc šī datuma pret Krieviju var iesniegt sūdzības, un, protams, vēl var būt situācijas, ja tiek izmēlti iekšējie nacionālie tiesība aizsardzības līdzekļi, ka arī vēl pēc vēlāka laika var ienākt iekšā sūdzības. Tad tas skaits vēl var būt lielāks sūdzība. Bet tad tā nostāja, ko cilvēktiesību tiesa tā kopumā ir pieņēmusi, un ko mūsu aizejošais prezidents Roberts Spano ir komunicējis ārpasaulē un ministru komitejai, ir, ka tātad tiks izskatītas visas tādas lietas, kur ir nopietni cilvēktiesību pārkāpumi, protams, tai skaitā arī starp valstu lietas. Un komiteja palātas līmenī septiņu tiesnešu sastāvā tātad tiks skatītas selektīvi lietas ar nopietniem cilvēktiesību jautājumiem, un tad lielu daudzumu lietu ir paredzēts skatīt komitejās trīs tiesnešu sastāvā, piemērojot tos darba metodas, ko tiesa ir attīstījusi sava darba efektivizācijai un iespēju robežās, tātad apkopojot vienā spriedumā, teiksim, tik daudz līdzīgu lietu, cik tas ir iespējams. Bet tātad cilvēktiesība tiesa virzīsies uz priekšu soli pa solim, un mēs redzēsim, cik šāda te stratēģija efektīvi var darboties. Vēl viens jautājums, kas ir noteikti jāmin, tātad pagājušā gada augustā, 1. augustā stājās spēkā cilvēktiesību konvencijas 15. protokols, kas nostiprina subsidiaritātes principu un valstu rīcības brīvības ietvaru principu, un jāsaka, ka praksē aizvien vairāk cilvēktiesību tiesa arī, manuprāt, atsaucas uz subsidiaritātes principu, un zināmā mērā cilvēktiesību tiesa ļoti vērīgi skatās, vai nacionālās tiesas ir piemērojušas cilvēktiesību normas atbilstoši cilvēktiesību konvencijas standartiem, un ja kopumā tas tā šķiet, tad Eiropas cilvēktiesība tiesa pati neveic atkārtotu pārvērtējumu, bet paļaujās uz nacionālās tiesas veikto izvērtējumu, kas no vienas puses nozīmē to, ka
šim izvērtējumam nacionālajā līmenī ir jābūt patiešām pamatīgam un atbilstošam cilvēktiesību konvencijas standartam. No otras puses, protams, tas gan no nacionālo tiesību sistēmu viedokļa, gan no konvencijas sistēmas viedokļa ir ļoti labs metodoloģisks risinājums, tajā ziņā, ka sistēma abas sistēmas var strādāt līdzās un efektīvi, paļaujoties, zināmā mērā, uz to, ka nacionālās tiesas veic nopietnu izvērtējumu, bet tajā pašā laikā, protams, Eiropas cilvēktiesību tiesa saglabā savu uzrauga funkciju. Un pie šīs jaunās metodes jāsaka, ka tas tā arī ir mana galvenā rūpe, ka Eiropas cilvēktiesību tiesa saglabā pietiekami skrupulozu uzraudzību par to, vai nacionālā līmenī šie konvencijas standarti ir piemēroti atbilstoši. Bet tā tendence ir paļauties bet uzsvars iet uz nacionālajām tiesām, uz to veikto izvērtējumu, un Eiropas cilvēktiesību tiesa vairs tik detalizēti nepārvērtēs gadījumos, kad šis izvērtējums nacionālajā līmenī ir pietiekami detalizēts. Bet 15. Protokola kontekstā ļoti svarīgs viens aspekts ir, kas jāņem vērā praktiķiem, jo īpaši advokātiem, proti sūdzību iesniegšanas termiņš ir samazināts no 6 mēnešiem uz 4 mēnešiem. Tātad tas stājās spēkā šī gada 1. Februārī, no 1. Februāra, tātad Eiropas cilvēktiesību tiesā sūdzību var iesniegt 4 mēnešu laikā no pēdējā nolēmuma nacionālajā līmenī. Un, protams, ir jau praksē nāks saskarties ar daudzām lietām, kur, teiksim, iesniedzēji šo te nav ņēmuši vērā un turpina sekot 6 mēnešu termiņam, un tad vienkārši termiņš ir nokavēts. Vēl gribētu minēt to, ka no 1. Novembra Eiropas cilvēktiesību tiesā ir jauna prezidente, un pirmo reizi tā ir prezidenta sieviete, Šifra O'Lyrie, Īrijas tiesnese, ir ievēlēta par Eiropas cilvēktiesību tiesas prezidenti. Tālāk es pāriešu pie neliela pārskata attiecībā uz atsevišķām lielās palātas lietām, kas skatīts vispār. Kopumā lietu skaits lielajā palātā ir samazinājies. Kopš iepriekšējās konferences, ja nemaldos, ir 9 spriedumi taisīti lielajā palātā. Tā ir skaitā arī Savickis pret Latviju, bet es par to nerunāšu, jo es pieņemu, kad par to runās citi cilvēki. Bet viena pirmā no lietām, par kuru es gribētu minēt, ir Abdi Ibrahim pret Norvēģiju, kas ir saistīta ar aprūpes tiesībām un adopcijas jautājumiem, kas ir ļoti sarežģīti jautājumi paši par sevi, un Eiropas cilvēktiesību tiesa ir ļoti uzmanīga šajos jautājumos, jo tā nevar darboties kā ceturtā instance, tādēļ, kad, jo īpaši gadījumos, kas saistīti ar bērna labākajām interesēm un situāciju, tātad ģimenē nacionālās institūcijas ir daudz labākā situācijā, lai izvērtētu to. Bet, protams, tā uzraudzība atbilstoši konvencijas standartiem tiek veikta, un kas arī, protams, ir interesanti, ka Eiropas valstīs patiesībā ir diezgan atšķirīga pieeja un izpratne par to, kas tad būtu bērna labākajās interesēs vai saglabāt pēc iespējas kontaktu un saskarsmi ar bioloģiskajiem vecākiem, ja tie nav spējīgi rūpēties par bērnu pienācīgi, un tas tiek nodots audžu ģimenē vai arī adoptēts, vai arī pārtraukt šādu kontaktu pēc iespējas ātrāk. Un Skandināvijas valsts, jo īpaši Norvēģija, ir viena no valstīm, kura ir tā pieeja, ka jo ātrāk, teiksim, bērns tiek ieaug jaunajā ģimenē, un jo mazāks ir kontakts ar bioloģiskajiem vecākiem, jo tas ir vairāk atbilst bērnu interesēm.
Un arī Norvēģijas lietās tā tad ir diezgan daudz spriedumu par šiem jautājumiem, kur arī Eiropas cilvēktiesība tiesa nepiekrīt šādai pieejai un konstatē pārkāpumus. Lietas apstākļi šai gadījumā bija tādi, kad iesniedzēja, tā tad ir jauna sieviete no Somālijas, kas iebraukusi Norvēģijā, un viņa ir jauns bērniņš, vienu gadu vecs, bet viņa, kā konstatē, aprūpas iestādes nav spējīga pienācīgi rūpēties un nodrošināt bērna intereses. Tādēļ Norvēģijas iestādes meklē audžu ģimeni, kurā atstāt. Un šī lieta paceļ tādu ļoti interesantu jautājumu, tātad reliģijas aspektu. Šī sieviete ir islāmticīgā, un šī lieta paceļ jautājumu, cik lielā mērā un vai vispār nacionālajām institūcijām ir jāņem vērā šis te reliģijas, kultūras reliģijas aspekts, meklējot audžu ģimeni vai arī pat adoptējot bērnu. Un šajā gadījumā nacionālās iestādes skatījās, kāda ir iespēja atrast atbilstošu ģimeni un konstatēja, ka ir arī viena cita sieviete no Somālijas, kurai ir divi mazi bērni, bet viņa ir tāda apstākļa, ka viņa nevarētu vēl arī rūpēties par trešo bērnu. Tad aplūkoja iespēju atstāt afgāņu ģimenē, bet konstatēja, ka kultūras reliģijas atšķirības pašas par sevi tomēr pārāk atšķirīgas, kad nebūtu īsti pieņemami vai pienācīgi atstāt šajā ģimenē. Un tā tad ievieto bērnu tādā pārliecinātā kristiešu ģimenē. Un nosaka satikšanās tiesības mātei 2 stundas 4 reizes gadā. Un savukārt nedaudz vēlāk, pēc pāris gadiem, atļauj arī adoptēt šo bērnu. Un ja notiek adopcija, tad bioloģiskā māte faktiski zaudē vecāka varu un arī jebkādas kontakta tiesības. Un sūdzība tātad ir par to, ka adopcijas un satikšanās tiesību pārtraukšana pārkāptu šīs bioloģiskās mātes ģimenes dzīves tiesības un reliģijas brīvību. Cilvēktiesība tiesa, tātad viens no jautājumiem bija, kā skatīt šo te jautājumu vai tikai ģimenes dzīves ietvaros, atvēlot pietiekamu uzmanību arī reliģijas un kultūras aspektam vai atsevišķi skatīt saskarsmes, primāru saskarsmes jautājumu kontekstā tātad privātās dzīves ietvaros un atsevišķi reliģijas brīvības ietvaros. Un šī lieta sākumā tika skatīta palātā, piektajā palātā arī, kurā tātad es darbojos. Un palāta izvēlējās skatīt tikai 8. pantu ietvaros, tātad ģimenes dzīves ietvaros un konstatēja pārkāpumu šajā gadījumā. Lielā palāta un iesniedzēja pati lūdza pārskatīt šo lietu un pievērst lielāku uzmanību reliģijas aspektam un skatīt atsevišķi jautājumu zem 9. pānta ietvaros. Lielā palāta, veicot savu izvērtējumu, konstatēja, ka tātad šie te reliģiskie uzskati ir, protams, pietiekami nopietni, lai ietilptu konvencijas 9. pānta ietvaros reliģijas brīvību. Tātad tas ietver sevī vai atbilst tam, ko šis pants nosaka, ka tiesības audzināt bērnu saskaņā ar reliģisko vai filozofisko pārliecību veido vecāku brīvību, nodoties savai reliģijai vai ticībai, izpildot reliģiskas ceremonijas, ievērojot parāžus un slidinot mācību. Bet tā tad lieta tiek skatīta no mātes viedokļa. Bērns nav pieteicējis šajā te lietā. Šajā, zināmā mērā, šie reliģijas brīvības un ģimenes dzīves aspekti pārklājas. Un arī lielā palāta nonāca pie tā, ka tā kā
Kaut arī tie var tikt uzskatīti par atsevišķiem aspektiem, šie jautājumi pārklājas, un primārais tomēr ir jautājums par bioloģiskās mātes iespēju nonākt kontaktā ar savu bērnu. Un tādēļ arī Lielā palāta izlēma skatīt tikai 8. panta ietvaros, bet tomēr atvēlot pienācīgo uzmanību reliģijas un kultūras aspektam šajā jomā. Un tas apstāklis, ka neizdevās atrast islāma ticībai atbilstošu audžu ģimeni, pats par sevi neveido Eiropas cilvēktiesību konvencijas pārkāpumu, jo īpaši ņemot vērā, ka šajā lietā valsts iestādes tiešām centās pievērst šim aspektam uzmanību. Taču tas arī nav vienīgais veids, kādā nodrošināt šo te kultūras un reliģijas sakņu nodošanu bērnam, jo, ja nav iespējams tātad atrast atbilstošu audžu ģimeni, tad vēl jau vairāk pieaug šī te nepieciešamība ļaut bērnam saskarties ar savu bioloģisko māti, kas tad var nodot bērnam šo te kultūras un reliģijas sakņu sajūtu. Un tieši šādā aspektā arī Lielā palāta konstatēja, ka nav pietiekama pamata, lai pamatotu pilnīgu neatgriezenisku saišu saraušanu starp māti un viņas bērnu, un tas neizriet no bērna labākajām interesēm, jo satikšanās tiesības mātei vismaz ļautu nodrošināt vismaz nelielu saikni ar šo bērna, tātad bērna saknēm. Un Lielā palāta vienbalsīgi konstatēja pārkāpumu šai lietā. Tātad kādu secinājumus mēs varam izdarīt? Pirmām kārtām to, ka bioloģisko vecāku reliģiska rakstura vēlme bērnam saglabāt saikni ar viņa kultūras un reliģijas saknēm ir jāņem vērā, kad valsts institūcijas lemj par bērna adopciju vai satikšanās tiesībām ar bioloģiskajiem vecākiem. Valstīm principā ir plaša rīcības brīvība, kā viņi to nodrošina, bet tajā pašā laikā arī izriet šis te pienākums ar pienācīgu rūpību apzināt, vai ir atbilstošas ģimenes, kurās tātad bērnu varētu ievietot. Intereses, kas ietilps ģimenes dzīvē un reliģijas brīvībā pārklājas, un Eiropas cilvēktiesība tiesa dod priekšroku skatīt šos jautājumus no ģimenes dzīves viedokļa, bet tātad šī lieta parāda, kad ir pienācīga uzmanība jāvēlt arī šim te reliģijas un kultūras aspektam. Un kā es jau minēju, jā, kas nav tik bieži, bet šajā jautājumā gan palāta, gan Lielā palāta bija vienbalsīgi nonāca pie viena tā paša secinājuma. Nākamā lieta un pavisam cits jautājums – vārda brīvība, bet atkal pavisam interesantā griezumā. Tā ir lieta pret Moldovu, un viņa saucās NIT-SRL pret Moldovu. Tas ir televīzijas kanāls, tātad juridiska persona, kas ir iesniedzējis. Un tas ir viens no četriem tajā laikā esošajiem televīzijas kanāliem Moldovā, kurš stipri pārstāvēja politiskā mazākuma partijas viedokli. Pēc Moldovas likumdošanas tiesību aktiem, tātad ikvienam televīzijas kanālam, gan publiskajiem, gan privātajiem, bija pienākums nodrošināt ziņu izlaidumos, bet tikai attiecībā uz ziņu izlaidumiem, neitrālu un objektīvu informāciju. Un šis televīzijas kanāls tika vairāk kārt brīdināts, tātad uzraugošā institūcija, mediju uzraugs, kas kontrolē, tātad vairāk kārt jau bija brīdinājis un sodījis šo televīzijas kanālu, ka viņi pārkāp šo likuma prasību. Kamēr, kā galējā sankcija, tika piemērota licences atņemšana. Tātad kanālam tika atņemta licence pārraidīt.
Un, protams, iesniedzēja sūdzību Eiropas cilvēktiesību tiesā par vārda brīvības pārkāpumu, un tas galvenais jautājums tā tad ir, vai valsts var uzlikt privātajiem mēdījiem, televīzijas kanālam, pienākumu ziņu izlaidumos, tā tad nodrošināt neutralitātes un objektivitātes principu. Un Eiropas cilvēktiesību tiesa tā tad arī pati secināja, ka šī lieta ir atšķirīga principā no pārējām lietām, jo šī lieta ir par iekšējo plurālismu, respektīvi par paškontroli mediju iekšienē, kā viņi nodrošina objektivitāti un neutralitāti pretstatā tam, ka citās lietās tā tad ir ārējā ārējais plurālisms, kad mēdijs nepamatoti tiek ierobežots vai sodīts, kas drīzāk ierobežo plurālismu dažādu viedokļu izplatību sabiedrībā. Ja. Un šeit ir drīzāk pienākums mēdijiem iekšēji pašam nodrošināt šo te plurālismu. Eiropas Savienības tiesa secināja, ka principā valstīm ir plaša rīcības brīvība šajos jautājumos, kā regulēt to, kad sabiedrībā pastāv pēc iespējas dažādi viedokļi. Bet šajā konkrētajā gadījumā tiesai jāveic detalizēta pārbaude dēļ sankcijas bardzības, ja, jo sankcija ir faktiski bargākā, kāda ir iespējama, kanālam aizliedz pārraidīt. Cilvēktiesību tiesa arī secināja, ka plurālismu trūkumu vienā mēdijā normālos apstākļos varētu kompensēt ar to ārējo plurālismu, ko nodrošina citi televīzijas kanāli, kas tātad sniedz cita rakstura informāciju, kur principā dažādas viedokļas pārstāvošu mediju kompensē viens otru, taču nepietiek ar to, ka tiek nodrošināta dažādu vai vairāku televīzijas kanālu pastāvēšana valstī. Tas, kas ir svarīgi, ir svarīgi, kad pastāv programmu dažādība, ka patiešām reāli dažādi viedokļi sabiedrībā tiek kultivēti un tā tad pausti. Samērīguma apsvērumi, kurus Eiropas cilvēktiesību tiesa šajā lietā veica, bija sekojoši. Tātad tiesa skatījās uz ierobežojumu apjomu. Tātad likums paredzēja šo pienākumu, neutralitātes un objektivitātes pienākumu, tikai attiecībā uz ziņu izlaidumiem, bet netur uz kādiem diskusiju, raidījumiem, viedokļu paušanu un tam līdzīgi. Un arī neprasīja nodrošināt ētera, vienādu ētera laiku visām politiskajām partijām, bet prasīja arī nodrošināt to, ka ja kāda partija vēlas tiesības uz atbildi, tad to vajadzētu nodrošināt. Nacionālais konteksts Moldovā bija ļoti specifisks, jo pirms vairākiem gadiem cilvēktiesību tiesa bija pasludinājusi spriedumu lietā Manole, kurā tika konstatēti vārda brīvības pārkāpumi tādēļ, ka tajā laikā, kad Manoles spriedums tika taisīts, pastāvēja pilnīga politiska kontrole pār masu mēdījiem, tā skaitā televīzija, un tajā Manoles spriedumā Eiropas cilvēktiesību tiesa bija pateikusi, ka Moldovai ir jāveic pat vispārēji pasākumi, lai novērstu šādu situāciju. Un principā šī likumdošana ir kā reakcija uz to Manoles spriedumu, kas prasa nodrošināt to mēdīju plurālismu. Tad Eiropas cilvēktiesību tiesa pievērsa, protams, uzmanību, kādas ir garantijas pret patvaļu, jo jautājumos, ja, kad, zināmā mērā, notiek izsvēršana vai neutralitāte, objektivitāte tiek nodrošināta vai nē, ir ārkārtīgi svarīgi, ka pirmkārtām uzraugošā institūcija atbilst visām neatkarības un objektivitātes prasībām. Tātad tiesa pētīja, kāda ir institucionālā neatkarība mediju regulātoram. Cilvēktiesību tiesa skatījās, kāda bija pieeja Moldovas tiesām.
Kāds, cik taisnīgs vai process kopumā bija taisnīgs gan tātad regulātora ietvaros, gan arī Moldovas tiesās pēc tam. Un nākamais skatījās uz pārkāpumu raksturu šai gadījumā, un šis televīzijas kanāls bija sodīts 3 gadu laikā 12 reizes, un nu, viņi principā ignorēja regulātora jebkādus norādījumus un sankcijas attiecībā uz šīs likuma normas ievērošanu. Un tātad vieglākas sankcijas vienkārši nedarbojās. Šim televīzijas kanālam bija plaša ietekme vai plaša pieeja uz iedzīvotājiem. Viņiem pastāvēja iespēja turpināt pārraidīt internetā, pat ja tātad ne televīzijas frekvencē. Un pēc gada viņiem bija iespēja pieteikties un iegūt licenci no jauna. Un pie šādiem apstākļiem Eiropas cilvēktiesība tiesa secināja, ka valsts ir sasniegusi pienācīgu līdzsvaru starp šī televīzijas kanāla vārda brīvību no vienas puses un sabiedrības interesēm uz viedokļu plurālismu no otras puses un nekonstatēja 10. Panta pārkāpumu. Iesniedzēji arī sūdzējās vēl par pirmā panta pārkāpuma, tātad īpašuma tiesības, ka tas ir ietekmējis, bet arī tur pārkāpums netika konstatēts, jo pirmkārtām jau televīzijas kanāls jau pirms tam darbojās ar zaudējumiem un nebija skaidrs, kādas finansiāli negatīvas sekas īsti šī darbības pārtraukšana viņiem sniedz, un turklāt tātad pastāvēja iespēja kanālam pieteikties licencei pēc gada pārtraukuma. Un kanāls sūdzējās arī par 6. Panta pārkāpumu, ka process tiesās nav bijis taisnīgs, bet šo sūdzību pat Eiropas cilvēktiesība tiesa atzina par acīm redzami nepamatotu. Ja, ka tātad, ņemot vērā to izvērtējumu, ko cilvēktiesība tiesa veica, 10. Panta ietvaros skatoties, kā nacionālās tiesas, cik rūpīgi un atbilstoši taisnīgas tiesas principiem ir skatījušas nacionālā līmenī šo jautājumu, tātad nekonstatēja nekādas problēmas. Es domāju, šī ir interesanta lieta, jo tā faktiski ir pirmā lieta, kas attīsta iekšējā plurālisma ideju. Jāsaka gan, ka tātad Moldovas situācija ir specifiska, vai ne? Un viņai bija nepieciešamība nodrošināt īpaši šo te iekšējo plurālismu, ņemot vērā vēsturisko situāciju un politisko kontroli pār masu mēdījiem. Bet es domāju, ka šis virziens uz plurālismu veicināšanu mūsu viltus ziņu laikmetā ir ļoti svarīgs. Jo virziens ir tāds, lai sabiedrībā pastāvētu pēc iespējas plašāka viedokļu dažādība. Un tas no demokrātijas viedokļa ir tikai apsveicami. Nākamā lieta, pilnīgi atkal cits jautājums, lieta pret Franciju, viņa saucās H un F un citi pret Franciju. Un tā ir saistīti ar karadarbību Sīrijā, proti ar to, ka no dažādām rietumvalstīm, tai skaitā Francijas, un tikai rietumvalstīm, daudzi iedzīvotāji devās karot tātad Daesh rindās par islāma valsts izveidošanu. Un šiem karotājiem līdz devās sievas, draudzenes ar bērniem, bez bērniem. Un, teiksim, šai gadījumā paši karotāji ir vai nogalināti vai apcietināti, un sievietes un bērni atrodas nometnēs Sīrijas teritorijā, tādā zināmā apcietinājumā, bet tātad Sīrijā ir divas lielas nometnes, kurā vienā ir apmēram 70 tūkstoši cilvēku, tātad sievietes un bērni, un otrā nometnē 2500 daudz mazāka nometne. No Francijas tur ir apmēram kopumā 250 bērni Francijas pilsoņi un 80 sievietes Francijas pilsones.
Un apstākļi šajās nometnēs ir briesmīgi. Tie ir acīm redzami neatbilstoši konvencijas 3. Pānta standartam. Tātad tur ir, jau sākot ar to, ka ir milzīgs karstums, nepietiekam pārtika, nepietiekams ūdens. Tur daudziem cilvēkiem ir pēctraumatiskais, teiksim, trauma no tās karadarbības, kas ir bijis pēctraumatiskais stress. Ir augsts vardarbības līmenis, teiksim, notiek sargi, kas ir atrodas tajās nometnēs, nespēja nodrošināt to, ka apstākļi ir droši. Un kopumā šo teritoriju kontrolē pat ne Sīrijas valdības spēki, bet Sīrijas demokrātiskie spēki, jeb kurdu armija. Un kurdi paši, kas tā tad fiziski kontrolē šo teritoriju un kas realizē savu varu pār šiem cilvēkiem, paši nav spējīgi, teiksim, izmeklēt, vai šīs sievietes būtu tiesājums, vai viņas ir izdarījušas noziedzīgas nodarījumus vai nē. Un vienkārši tā situācija ir tādā strupceļā, kad šie cilvēki, rietumvalstu pilsoņi, atrodas nometnēs, vēlas atgriezties Francijā caur saviem vecākiem. Iesniegumu ir iesnieguši šo divu sieviešu vecāki, kurus viņām ir izdevies sakontaktēt, jo telefoni ir noņemti, mobilie telefoni ir noņemti tajās nometnēs, un viņas ir lūgušas, lai palīdz viņām atgriezties. Vecāki ir kontaktējušas valsts prezidentu, premjerministru un visas iespējamās institūcijas, tā skaitā tiesas, ar lūgumu, lai repatriē šīs sievietes un viņas bērnus, uz ko Francijas iestādes nesniedz konkrētu atbildi uz par šiem konkrētiem cilvēkiem, bet atbildi ar teiksim, politisku dokumentu pasakot, ka tad, kad Francijas valdība uzskata par vajadzību humanitāru apsvērumu dēļ repatriēt, jo īpaši bērnus, tad viņi to ir darījuši, bet kad nav tāda pienākuma un Francijas valdība nepatriēs šīs konkrētās sievietes un visas Francijas pilsoņas kopumā, jo uzskata, ka šie cilvēki būtu, ja ir nepieciešams viņus pakļaut kriminālu vajāšanai un tiesā, tad tas ir jādara Sīrijas teritorijā, nevis Francijas teritorijā, kaut arī Francijā ir ierosināta krimināla lieta attiecībā uz abām sievietēm. Sūdzība ir iesniegta Eiropas cilvēktiesību tiesā par konvencijas 3. Pāntu, par apstākļiem, kādos šīs personas atrodas, un par 4. Pānta 3. Punktu, kas paredz pilsoņiem tiesības atgriezties savas pilsonības valstī. Un tātad es minēju, kad šīs personas bija vērsušās Francijas tiesās, bet tiesu nostāja ir tāda, ka šis jautājums ietilpst valsts politikas jomā. Atsaucoties uz valsts aktu doktrīnu, tiesas saka, ka viņām nav kompetence izskatīt šādu jautājumu. Tas ir politikas jautājums, ārpolitikas jautājums un viss. No konvencijas viedokļa ir ārkārtīgi sarežģīti un interesanti jautājumi, pirmkārt par jurisdikciju. Vai Francija var būt atbildīga par ieslodzījuma apstākļiem nometnē Sīrijā, ko kontrolē tātad kurdu armija un pat nevēl Sīrijas valdības spēki? Un vai Francija ir atbildīga par to, ka šīs personas nespēja atgriezties Francijā nevis tādēļ, ka viņām liekt uz robežas tiesības ieceļot, bet gan tāpēc, ka viņas tātad atrodas nometnē faktiski brīvības atņemšanas situācijā, ja, kur viņas nevar izkļūt ārā no nometnes, kur tātad nekontrolē Franciju nekādā sākarā. Protams, šis pamata pieeja konvencijai ir, kad ja
attiecīgais nodarījums noticis teritorijā, tad ir teritoriālā jurisdikcija un valsts atbildība. Šis nav tas gadījums. Jautājums, vai pastāv ekstrateritorijā vai ārpus teritorijas jurisdikcija šai gadījumā. Un saskaņā cilvēktiesību tiesas praksi, tas tiesa ir attīstījusi šo ekstrateritoriālo jurisdikciju divos gadījumos, ja ir valstī attiecīga, ir tātad efektīva kontrola pār attiecīgo teritoriju, vai arī pastāv kontrole, tātad valsts aģentu kontrole pār attiecīgajām personām, kas arī nav īsti neviens no šiem te gadījumiem pirmšķietami. Un ar to, ka krimināla vajāšana Francijā ir uzsākta, nepietiek, lai konstatētu jurisdikciju. Un tad cilvēktiesība tiesa skatās, vai pastāv īpašas iezīmes, lai varētu konstatēt ekstrateritoriālo jurisdikciju šādā gadījumā. Un tad, ja skatās no trešā panta viedokļa, tātad spīdzināšanas un pazemojošas apiešanās aizliegums, pirmkārtām Francijas pilsonība nav pietiekams arguments, lai konstatētu jurisdikciju. To, ka Francija varētu repatriēt, ja gribētu, arī nav pietiekams arguments, lai konstatētu jurisdikciju, jo nedz Francijas iekšējā likumdošana, nedz arī starptautiskās tiesības kopumā, vai tā būtu diplomātiskā un konsulārā aizsardzība, vai drošības padomes rezolūcijas, diplomātisko aizsardzību definē nevis kā pienākumu, bet kā tiesības valdībai. Un arī Eiropas Savienības konvencija neietver pienākumu repatriēt savus pilsoņus kā tādu tiesību. Ja Francijas valdība nolēmtu šīs personas repatriēt, tas arī nemaz nav tik vienkārši. Pirmkārtām tad būtu jāvienojas ar tiem kurdu spēkiem pirmkārtām un jāveic repatriācijas operācija, pat nodrošinot pašiem drošību šajā situācijā nestabilajā, kas tajās nometnēs pastāv. Kur kurdu spēki paši to pat nevar izdarīt. Kaut arī ir bijuši tātad gadījumi, kad Francija ir veikusi šādas operācijas un repatriējusi īpaši savus bērnus pilsoņus atsevišķus. Bet katrā ziņā attiecībā uz trešo pāntu Eiropas Savienības tiesa konstatēja, ka nav pamata konstatēt jurisdikciju attiecībā uz trešo pāntu, tā būtu, teiksim, jurisdikcijas paplašināšana, ko Eiropas Savienības tiesas prakse uz doto brīdi neatbalsta, nav pamata tai. Tad ir jautājums par tātad šo specifisko tiesību, 4. Protokola 3. Pantu, tiesības atgriezties savā valstī. Un tātad šī otrā daļa, 4. Protokola 3. Pantam, nosaka sekojoši. Nevienam nedrīkst liekt tiesības ieceļot tās valsts teritorijā, kuras pilsonis viņš ir. Tās ir absolūtas tiesības, kas neparedz izņēmums, un tās ir vienīgās tiesības, kas ir saistītas ar pilsonību cilvēktiesību konvencijā. Un tādā ziņā viņas atšķiras no citām tiesībām, bet pats par sevi šis fakts nav pietiekams, lai konstatētu jurisdikciju. Šajā gadījumā tātad mēs redzam, ka ir bijuši ļoti daudz lūgumu Francijas iestādēm no šīm personām, pēc palīdzības un repatriācijas, un šīs personas atrodas ekstrēmos apstākļos, kas rada reāls draudus sieviešu un bērnu dzīvībai un fiziskajai labklājībai. Un apstākļi nometnēs nav savienojami ar cilvēku cieņas jēdzienu. Pašas šīs personas nespēja sasniegt Francijas robežu vai citas valsts robežu, piemēram, Turcijas, ar kuru tad būtu iespēja atgriezties Francijā. Kurdu spēki paši aicina Franciju un citas rietumvalstis repatriēt pilsoņus un atbilstoši tad vai tiesāt vai atbilstoši ar viņu rīkoties. Pie šiem apstākļiem Eiropas cilvēktiesība tiesa secināja, ka pastāv īpašas iezīmes, kas rada jurisdikciju šīs te specifiskās tiesības atgriezties saviem pilsoņiem ietvaros. Un tad šīs tiesības var paredzēt arī pozitīvus pienākumus, lai noteikti vai pastāv šāds pozitīvs pienākums patreizējā situācijā, ir jākonstatē, vai ir ārkārtas apstākļi. Un, nu, varbūt izlaižot visu analīzi, es teikšu, kad Eiropas Savienības tiesa konstatēja, ka pastāv šādi ārkārtības,
ārkārtas apstākļi, un Francijai konstatēja pozitīvu pienākumu rīkoties šai situācijā. Bet kāds ir šis pozitīvais pienākums? Tas nav automātiska repatriācija. Tas, ko Eiropas cilvēktiesība tiesa pateica, ir, vai lēmumu pieņemšanas procesā attiecībā uz repatriācijas pieprasījumiem nepastāvēja patvaļa, un kādas ir garantijas, lai šo šādu iespējumu patvaļu novērstu. Un tā tad bija šie te pieprasījumi valsts amatpersonām, kas palika bez atbildes. Nacionālās tiesas neatzina kompetenci lemt par šiem jautājumiem. Un kā tiesa secināja, kas Francijai bija jānodrošina, vai iesniedzējiem bija pieejama neatkarīga procedūra, kas izvērtētu lēmumus par repatriācijas lūgumu noraidīšanu, un kurā varētu pārliecināties, ka pastāvēja leģitīmi un saprātīgi iemesli brīvi no patvaļas, kas pamatotu pieņemtos lēmumus. Un tā kā šādas procedūras nebija, cilvēktiesība tiesa konstatēja pārkāpumu. Tātad pienākums, kas izriet no šīs sprieduma Francijai, ir nevis tagad ņemt un repatriēt, bet nodrošināt procedūru, kurā lūgums pēc repatriācijas tiktu izskatīts un tiktu sniegta atbilde, pamatotu atbilde, kas novērš, teiksim, patvaļību iespējamu lēmumu pieņemšanā. Nu, manuprāt, ļoti, ļoti interesants spriedums, kas uzliek uzsvaru uz tātad šo te procedūras nepieciešamību un faktiski tiesu lomu jautājumos, kas jau, zināmā mērā, iesniedzas valsts politikas jomā. Un šī ir lieta, kurā pirmo reizi tiesa interpretēja tātad 4. Protokola 3. Pantu. Tātad es jau esmu sasniedzis savu laika beigas, un tie arī bija tie galvenie spriedumi, par kuriem es gribēju runāt. Es vēl tikai pieminēšu, ka izskatīšanā ir lieta Fedotova pret Krieviju, kas paceļ jautājumu Lielajā palātā izskatīšanā, un diezgan drīz būs spriedums par jautājumu, vai Eiropas padomes dalību valstīm kopumā ir pienākums no konvencijas viedokļa nodrošināt viena dzimuma pāriem viņu attiecību reģistrāciju. Un attiecībā uz vides jautājumiem cilvēktiesība tiesa ir apvienojusi vienkopus trīs lietas, trīs iesniegumus pret Portugāli, pret Šveici un pret Franciju, kur dažādi iesniedzēji apstrīd vai pārmet valdībām to, ka tās ir nepietiekami rīkojušās, lai novērstu vides izmaiņas, klimata sasilšanu, kas ietekmē viņu dzīvi no konvencijas viedokļa. Tā kā būs tāda ļoti apjomīga rakstura spriedums pēc kāda laika, kur tātad pirmām kārtām jau jurisdikcijas jautājumi tiks skatīti un upuru jautājumi tiks skatīti un varbūt arī pēc būtības šie jautājumi tiks skatīti vidas tiesību kontekstā. Ar to tad es arī beigšu. Paldies par uzmanību.